Labdien! Skat, cikos tuvākais reizes uz Barcelonu? Nu, mums ir vienīgi caur kaut ko, tiešām mums nekā nav. Vanalga. Vakar man piezvanīja Huawei un teica, Artūr, vai tu negribi aizbraukt uz Barcelonu? Kas par jautājumu es nodomāju un teicu, ka gribu. Tātad tieši tur ir jūra, burtiski nu, minūte 20-30 metri. Re, kur tas ir lielais centrālais Barcelonas pass un re, kur šeit pagriezīšu lielās durvis un balkoniņš. Tas ir dzīvoklis, kurā es dzīvoju. Šitais ir mans restorāns, kuras nākais brokastis. Un, re, kur šeit ir arī mana viesnīca, tā. Daudzkārt esmu bijis Barcelonā, man tur dzīvo dažādi paziņas, un vienreiz man tur nozag pat mobilo telefonu. Barcelona ir otra lielākā pilsēta Spānijā, sestā viss apdzīvotākā vieta Eiropā. Kā arī Barcelonā notiek lielākais mobilās industrijas pasākums pasaulē – Mobile World Congress. Pērn to apmeklē 85 tūkstoši cilvēku no 200 dažādām pasaules valstī. Tas ir arī mans šī brauciena mērķis. Mans jaunais draugs Barcelonā ir Klaids. Hey, man! Ir indietis no Vācijas, strādā amerikāņu uzņēmumā Barcelona. Tad vēl ir Sāra un Ines, latvieta. I know if you like this, yes? Yeah, very nice. Pirmo reizi Barcelonā, kad tu saki, nezinu, un nu kā, nu tu vajag saki, kur iesinu. Ā, nopietni, jā? Jā, jā, rikti. Par tie, kas te ilgi dzīvo, kas nezinu šo vietu arī. Sapulcē! Tikko tieši saņēmu ziņu, ka rīt no rīta 8 uz pakaļ autobus jābrauc ir uz Mobile World Congress pirmo dienu uz atklāšanu, tā ka pagaidām viss agri atceļas. Nākamajā sērijā. Vai Artūrs pirmo reizi dzīvē spēs pamosties 7 no rīta? Vai Artūrs, izejot no mājām, aizmirsīs uzvilkt bikses? Neaizmirsīs. Kaut kas negaidīts tomēr notiks.